Patiesībā eiro banknotes ir ļoti līdzīgas latu banknotēm. Nomināli tāpat sākās no 5 bija 5 lati līdz 500 latiem, tagad būs no 5 eiro līdz 500 eiro. Monētas akurāt tie paši nomināli. Nu, banknotēm klāt ir nācis 200 eiro. Un patreiz apgrozībā ir banknotes pēc formulas 7 plus 1. 7 pirmā izlaiduma eiro banknotes no 5 līdz 500 eiro un jaunājas 5, kurš nāca apgrozībā šo pavasari. Eiro banknotes, tāpat kā latu banknotes, ir drukāts uz kokvilnas papīra, tikai ir neliela atšķirība. Eiro banknotes atkarībā no nomināla ir atšķirīgā izmērā. Jo lielāks nomināls, jo lielāka banknote. Lai cilvēkiem vieglāk būtu atšķirt nominālu, arī tiem, kam no redzi varētu būt problēmas. Vēl eiro banknotes ir atšķirīgā krāsā. Šie te papīrs nav balts, papīrs ir mazliet tonēts, uz kā banknotes ir drukāts, kas ir pieskaņots banknotes apdrukas krāsai. Šis te ir jaunais piecītis, par ko mazliet viņu vēlāk pastāstīšu. Atkal, jo lielāks banknots, jo lielāks nominālis. Un te ir tā lieta, ka, ja jums 500 latu vēl makā varēja ievietot, var gadīties, ka nu, ne tikai 500, bet 100 eiro tur neiet. Nu, tad vai nu jālieto ir plastmasas naudiņa, respektīvi maksājuma karte, jeb jāiegādājas lielāks maks. Tā kā nu, izdevumi tiešām eiro ieviešanas procesā būs pilnīgi visiem. Tātad, kā var atpazīt banknoti? Kā mēs šo banknotu atpazīstam, vai viņi ir īsta vai nav. Banka iesaka, banknotu vajag apskatīt, vajag aptaustīt un vajag pagrozīt. Nu, ko tad mēs banknotē varam sataustīt? Kas tad tur tāds īpašs ir? Nu, pirmkārt, tas ir banknotes papīrs. Naudu drukā uz kokvilnas papīra. Šis papīrs ir mazliet atšķirīgs no parastā rakstām papīra. Rakstām papīrs tā ir celulozi, šeit ir kokvilna. Un kāpēc izvēlēts kokvilnas papīrs? Un tās papīrs ir izvēlēts ne tikai eiro, bet arī latiem, citām valūtām, tāpat pases un visās drošības dokumentus drukā uz šāda te papīra. Nu, čauks drusku savādāk. Patīkamāk varbūt, bet nu kāpēc tas papīrs tāds ir? Tāpēc, ka kokvilnas papīrs ir daudz izturīgāks. Dažādos testos 7 līdz 20 reizes izturīgāks. Vai tā būtu mazgāšana veļas mašīnā ar veļas pulveri maksimālā temperatūrā, vai plēšana, vai berzēšana, vai burzīšana. Nauda ir izturīgāka, viltojumi nolietojas daudz ātrāk. Pēc tauses šis te kokvilnas papīrs ir mazliet raupšs, atšķirās no parastā rakstām papīra. Ko mēs vēl varam sataustīt uz banknotes? Nu, uz banknotes dažas lietas ir drukāts ar īpašu iespiešanas paņēmienu, ko sauc par dopspiedi. Piemēram, šeit banknotes augšējā daļā ir tādas mazas vertikālas līnijas. Ja mēs pabraucam šeit un atziņu, mēs jūtam, ka tur kaut kas skrapst, ka ir kaut kāds reliefs. Tāpat arī šis te nomināls, arhitektoniskie motīvi, augšā Eiropas centrālā banka, viss tas ir sataustāms. Nu, kas tad tas tāds ir? Nu, tā ir intaglio dopspiedes druka, kur izgatavo īpašā veidā. Tad ir forma, kurā ir iegrebti padziļinājumi, kur aizpilda tādu biezu īpašu krāsu, piespiež klāt pie šīs formas banknoti, noņem formu nost, krāsa ir pārnest uz banknotes, banknoti nožāvējam, un mēs jau varam noteikt, gan pēc svara šī banknota kļuvusi smagāk, gan var ar mērierkārtu var nomērīt šitu reljefu, ka reljefs ir, un to reljefu var sataustīt ar pirkstiem. Viltotāji visbiežāk lieto dažādas veids, kā to atdarināt, bet nu, tā pa īstam tas neizdodās. Īpaši labi šis dopspiedums ir redzams uz lielākā nominālu banknotēm. Šī gadījumā es paņemšu, teiksim, 200 eiro, kad ir papildus vēl zīmes, kas ir domāts cilvēkiem ar redzes problēmām. Šie te reliefi apakšā, reliefs līnijas. Ja mums latiem bija punktiņi virs ūdenes zīmes izvietoti atkarībā no nominālas izvietojums un skaits mainījās, tad šeit ir līnijas. Ar šim te līnijām var noteikt banknotes nominālu un arī zin īstumu, jo tā ir ļoti laba drošība pazīme. Ja mēs skatāmies uz banknoti pret gaismu, mēs tur šo to varam redzēt. Nu, pirmkārt, mēs varam redzēt tās drošības pazīmes, kas ir iestrādāts pašā papīrā un arī to, kas ir nodrukāts. Tad papīrā ir iestrādāta ūdens zīme, drošības šī te josla un caurskata zīme, kas jau ir uzdrukāta. Tātad, kas tā ūdens zīme tāda ir un kā viņa papīrā rodās? Vai viņa uzdrukā vai iekrāso? Nē, ūdens zīme izgatavo jau papīra ražošanas procesā. Tie, kas ir bijuši kādreiz ekskursijā kādā papīra fabrikā, zina, ka papīru ražo tādēļ, teiksim, parastais papīrs tur ir celulozi, viņi tiek izmazgāti, izbalināti, sajaukti ar papildu vielām un uzklāt uz milzīga izmēra sietveida cilindra.
naudas papīri izgatavo tieši tāpat, tikai celulozes vietā ir kokvilna. Kokvilnas šķiedru izmazgā, izbalina, sacērto šķiedru zināmos gabaliņos, lai viņi nebūtu pārāk gara, piejauc visas papildu vielas, kas tur vajadzīgs, un uzklāj uz milzīgās ietveica cilindra. Bet šī gadījumā, lai iegūtu ūdens zimt, šim cilindram ir padziļinājumi un izvirzījumi, un tā papīra putras baltā kārtiņa ir dažāda biezuma. Pēc tam, izlaižot šo naudas papīru caur pulētiem spēcīgiem tēraudu ruļiem, papīra biezums visās vietās ir pilnīgi vienāds, bet blīvums mainās. Un šīta blīvuma izmaiņa ir ūdenszīme, ko mēs redzam skatoties pret gaismu. Protams, viltotāji mēģina viņu dažādā veidā atdarināt, uzkrāsot kaut kā dažādiem spiedogiem apdrukāt, bet nu, tā īsti uztaisīt, imitēt kvalitatīvi to diemžēl nevar. Tātad nākošais caurskata šitai aizsargjosla. Aizsargjosla tā ir reāla fiziska plastikāta pleivīta, kas ir metalizēta, uz kuras ir zinājumi uzraksti, kura arī tiek ievietota šai tai papīrā, papīra izgatavošanas procesā. Pēc tam var imitējot viņu kaut kā uzdrukāt, bet tā pa iekšā dabūt vairs nevar. Tur šim te pirmā izlaiduma eiro banknotēm tur ir uzraksts eiro un nomināls. Jaunajiem piecītim tur būs jau drusiņi savādāk. Tātad, kas vēl redzam, tā ir caurskata zīme. Latvijiem mēs jau esam pieraduši, ka caurskata zīme ir ozollapa, kur daļa ir nodrukāta banknotes vienā pusē, daļa otrā. Eiro gadījumā tas ir nomināls skaitlis 100. Atkal daļa no šīs skaitļa ir vienā pusē, daļa otrā pusē, skatoties pret gaismu, viņam absolūti jāsakrīt, jāveido viens attēls. Jo naudu zīmē ar drukā ar īpašo drukājuma mašīna, kas ir dubultā offset mašīna, kad abas puses drukā pilnīgi reizē, un līdz ar to savietojumam jābūt ir absolūtam. Nu, viltotājiem tādas tehnikas nav, nu tad kādreiz viņiem izdodas panākt, lai šis attēls sakrīt, kādreiz ne. Nu, tad, ja nesakrīt attēls, nu, tad pilnīgi noteikti tā naudas zīme nav īsta. Zemākā nomināla banknotēm, tas ir no 5 līdz 20, ir holografiskā josla. Uz holografiskās joslas pagrozot banknoti parādās gan eiro simbols, gan attiecīgais arhitektoniskais motīvs, gan arī nomināls. Otrā pusē šitiem banknotēm ir zeltītā, jeb iridiscentā josla, kur atkal pagrozot banknoti, mēs redzam uz tai zeltījumā nominālu un eiro simbolu. Savukārt lielākā nomināla banknotēm, vai tas būtu 50 vai līdz 500, visā ir šādi holografiskie attēli banknotes maliņā. Un pagrozot šo te banknoti, mēs redzam, tur redzam gan arhitektonisko motīvu, kas ir, kurai nominālam kāds. Redzam šo te nominālu un redzam arī eiro zīmi. Ja mēs paskatāmies tā rūpīgi pret gaismu šo te hologrammu, tad mēs redzam šīs hologrammas centrā mikroperforāciju eiro simbolu, un redzam arī uzrakstu nominālu un eiro gan pozitīvā, gan negatīvā mikrotekstā. Visiem šiem uzrakstiem ir jābūt ļoti precīziem, ļoti akurātiem. Ja tur kaut kas kļūdas ir, neprecizitāts izsmērēts uzraksts vai kaut kā trūkst vispār, tad pilnīgi noteikti tā banknota nebūs īsta. Vēl šim te lielākā nomināla banknotēm otrā pusē ir optiski mainīgā krāsa, nomināls, pagrozot banknoti, krāsa mainās no tāda olīvas zaļa līdz violetam. Vēl uz banknotēm visām ir mikroteksts, tāpat kā uz latu, tāpat eiro. Mikroteksts ir ļoti precīzi izveidots, arī ar ļoti maziem burtiņiem, tā īsti var redzēt gan tikai ar palielināmu lupu, bet nu, tur arī jābūt ļoti precīzam un bez drukas kļūdām viltotājiem, pa laikam tur arī drukas kļūdas gadās. Tātad, kā izskatās banknotes ultravioletā gaismā? Nu, ļoti bieži, ja mēs ejam uz veikalu vai uz kādu, pie kādu pakalpojumu sniedzēju, mūsu banknoti pabāž zem tās zilās lampiņas un skatās, kas nu tur ir. Nu, latu gadījumā tur ir ļoti vienkārši. Mums ir tikai trīs krāsu aizsargs šķiedras un numurs. Sarkanais numurs spīd sarkani latiem, melnais numurs tādā zaļgan zeltenā krāsā. Nu, kā ir eiro? Nu, eiro ir daudz krāšņāks. Tur mēs redzam gan Eiropas Centrālās Bankas prezidenta parakstu, gan Eiropas karogu, zvaigznes. Protams, tās aizsargs šķiedriņas kā latiem, tās arī eiro tāpat ir. Un, ja mēs pagriežam banknotu otrā pusē, tad mēs redzam tur nominālu, Eiropas karti, šos te tiltus, tā kā tas viss ir redzams. Mēs te daudz runājam, bet es jums arī kaut ko parādīšu. Palaidīšu apkārt vienu otru naudas zīmi, lai būtu priekšstats, kā tad izskatās īstas naudas zīmes un viltojumi. Biežākās un vislielāk viltotās ir 20 un 50 eiro.
tās naudas zīmes, kurām virsū ir uzrakstīts specimen, tās ir īstas, tās, kurām nekas nav... Otra ir viltojums. Tā, kura nav... Specimen, angļu valoda nozīmē paraugs, specimen visas ir īstas, otra banknota ir viltota. Es jums stāstīju par drošības pazīmēm, tā kā tās visas pazīmes tur ir redzamas. Kaut ko palaidīšu arī no otra gala, no pašām beigām, lai var redzēt. Apskatāties un dodiet tālāk. Šis te simtnieks arī te ir divas banknotes, viena atkal viena ir īsta, otra viltota. Šis te simtnieks ir interesants ar to, ka tas ir drukāts tepat kaimiņu valstī Lietuvā. Tas ir lietuviešu ražojums, Kauņās ražoja kādu brīdi. Līdz tam brīdim, kad Europols kopā ar Lietuvas policiju un Vācijas policiju un Eiropas centrālās bankas atbalstu kopīgi tomēr atrada to nelegālo tipogrāfiju un patreiz tie amatnieki ir valsts uzturā. Nu, varbūt uz to brīdi, kad jau Lietuva ieviesīs eiro, viņi jau būs ārā, nu, un ja viņi nebūs pāraudzināti, var jau būt, ka viņi atkal ķersies pie savā amata. Nu, bet tad jau policija zinās, uz kurien jāskatās. Tagad tālāk pastāstīšu par jauno 5 eiro banknoti. Tātad ir šis te pirmā izlaiduma piecīts un ir jaunais piecīts. Nu, kāpēc viņš vispār ir vajadzīgs? Galgalā Eiropas centrālā banka izlaida jaunu banknoti. Nu, izrādās, ka banknotēm tāpat kā apģērbam ir savs modes tendences. Ir mode vai kaut ko jaunu. Nu, tāpat arī piecīt. Nu, te gan ar to naudu drusiņu savādāk. Tā moda vairāk ir tā, kad notiek vienmēr cīņa starp viltotājiem un naudas drukātājiem. Kurš kuru nu, pārspējas. Nu, protams, naudas drukātāji var sadrukāt vairāk nekā viltotāji noviltot, bet nu, arī par to kvalitāti ir tā, kad attīstās tehnoloģijas un var uz šīs banknotes nodrukāt arvien jaunas un jaunas drošības pazīmes tā, lai cilvēkiem, tīpaši vienkāršiem cilvēkiem uz ielas būtu veikalā vieglāk noteikt šīs te banknotes īstumu. Un tas arī ir šajā te jaunajā piecītī ievērots. Un piedāvām vēl viltotāji vienmēr mēdz sagādāt sev visu tās izaivielas, sastāvdaļas, dažādas presformas, krāsu. Un tagad jaunajā banknotē tās visas lietas ir savādākas, līdz ar to viss viņa iestrādes ir vienkārši ir jāizmet ārā un jāsāk ir no jauna viss tas darīt. Tātad te būs jaunais piecīts, es tos arī palaidīšu abus piecīšus, varbūt jau cilvēki ir abus divus redzējuši, ja ne, tad tagad tāda iespēja būs. Un tagad pastāstīšu par to, kas tā jaunajā 5 eiro banknotē ir savādāks. Pirmkārt, banknotes abās pusēs valās ir šīs te slīpās līnijas, tā ir tā reliefā, jeb intaglio druka, kuru var ļoti viegli sataustīt. Un tur vēl blakus ir uzraksti trīs alfabētos, kas ir Eiropas Savienības trīs alfabēti. Tātad latīņi, grieķi un kirilica, bet tā nav krievu kirilica, tā ir Bulgārija, jo Bulgārija arī ir Eiropas Savienības dalība valsts un arī droši vien kaut kad ieviesīs eiro. Tātad tas ir tas, kas tur ir sataustāms. Pirmkārt, tas ir cilvēkiem redzes problēmām, otrkārt, tā ir laba drošības pazīme jebkuram, lai arī nomināli varētu noteikt, un vēl tas ir ļoti labi naudas skaitāmām mašīnām. Naudas skaitāmās mašīnas un bankomāti ļoti nemīl pilnīgi jaunu naudu. Ja nauda ļoti jauna, viņa salipus ir tādā kā ķieģelī, un naudas skaitāmās mašīnas ķerās, tāpat arī bankomāti. Savukārt šis te jaunais piecīts bankomātos darbosies ļoti labi. Tās Komercbankas, kas jau ir pārbaudījušas savus bankomātus, saka, šie te piecīši pat pilnīgi jauni, ideāli strādā ar bankomātiem. Un jāsaka, Latvija saņēms tikai jaunā parauga piecīšus šajā te priekšpiegādēs. Tātad no 1. janvāra mums būs galvenokārt šie te jaunie piecīši. Bet vecā parauga piecīši vienam otram varbūt ir makā, kas ir bijis kaut kur ekskursijā vai kāds iekrājumos ir. Tātad viņi arī pa kādam būs. Viņi ir derīgi un vēl ilgu laiku būs derīgi un jāņem pretī visos maksājumos, bet pamatā mums būs darīšana jaunajiem. Tātad kas vēl bez šīs reliefās līnijas ir? Ir mainīta ūdenszīme. Ja iepriekšējā ūdenszīme bija tā diezgan vienkārši, šie arhitektoniskie motīvi, tad tagad tur ir parādījies portrets. Nu, kas tas par portretu? Tas ir grieķu princeses Eiropas portrets no 3000 gadus vecas vāzes, kura parasti glabājās Lūrā. Nu, ja jums nav sanācis laika aizbraukt uz Lūru, tad būs iespēja rudenī atbraukt uz Rīgu. Rīgā Dailes teātrī būs bezmaksas ceļojoša izstāde no Eiropas centrālās bankas, kur būs arī šī te vāze. Un tātad ir lieliski iespēja apvienot teātri izrādes apmeklējumu un apskatīties arī šo izstādi. Tur ir būs daudz kas par naudu, gan pati nauda, gan visādas interaktīvas lietas redzams. Un arī šī te 3000 gadā vecā vāze tur būs.
kā jau stāstīju, ka, lai viltotājiem sarežģītu dzīvi, šīs te izejvielas ir savādākas. Tātad jaunajā piecītī šī te aizsarga josla, uz kuras bija uzraksts eiro un nomināli, tagad ir eiro simbols. Tātad vecā parauga lentīte vairs nederēs. Holograma. Holograma ir kļuvusi daudz sarežģītāka, daudz grūtāk viltojama, un uz viņas ir šis te princeses portrets. Tāpat kā ūdenzīmē, tāpat arī hologramā, ja portretā mainās kāds vaips, kāda lieka līnija vai kāda lienī trūkst, to cilvēku ļoti labi atšķir, jo visus kolēģus draugus radus mēs pazīstam pēc sejas, un sejā jebkura līnija, tas jau uzreiz ir iemesls, lai pievērst uzmanību. Tad arī šī te hologramā tas ir. Protams, tur saglabājās tas pats, kad pagrozot šo hologramu parādās eiro simbols, parādās nomināls un arhitektoniskais motīvs, tas viss tur tāpat ir palicis. Vēl viena ļoti viegli konstatējama un grūti viltojama pazīme, tas ir smaragd zaļais skaitlis, angliski to sauc par spark feature. Uz šim te piecīšiem ir tāds piecinieks, nomināls, cipariem, un uz šī te ciparam ir tā tumša zaļa gan zilga krāsa, un ja mēs banknoti pagrozam, tad šis te pa to ciparu pārvietojās tāda gaišāka zaļa josliņa. Nu, tad tas ir tas, kas ir šajā te banknotē. Ļoti laba pazīme. Būtībā nekas jauns tas nav. Arī uz Krievijas banknotēm tā ir bijusi, bet tikai uz daudz lielāku nomināli. Tātad priekš tik zem nomināli banknotes, tie ir ļoti, ļoti labas drošības pazīmes. Mikroteksts vēl joprojām ir šim te piecītim, bet tikai viņš ir drusiņi savādāks un citā vietā. Interesanti šī banknota izskatīsies tad, ja jūs viņu apskatīsiet zem ultravioletās gaismas. Parastajā ultravioletajā gaismā viņa būs tāpat zaļa gan zeltens, tas, kas ir tur parādās, bet ja lieto ultravioletā gaismu ar mazliet citu viļņu garumu, citu zilo lampiņu, tad šī te banknotē visas tās lietas jau būs redzamas oranžu sarkanu, un tas jau būs daudz interesantāk. Tātad ultravioletā gaismā parasti mēs redzam šos te aizsarga matiņus. Arī latiem šie te matiņi trijās krāsās, ko viltotājiem grūti ir atdarināt. Bet nu, eiro gadījumā tomēr ir iemācījušies šos te matiņus drukāt. Viņus parasti drukāja tints printeri, kuram ir nevis parastie kārtriči, bet tie ir izmazgāti un aizpildīti pavisam citu krāsu. Īstie matiņi ir caurspīdīga plastikāta plēvīte, kura redzamā gaismā ir vienkārši caurspīdīga un papīrā iestrādāt viņi ir praktiski neredzami. Viņi ir iejaukt papīru masā, izgatavot papīru un viņi ir haotiski izmētāt pa visu banknotu. Nu, viltotāji paņem uz datoru uztais zinām attēlu, kādu nu, viņiem šķiet, ka tas būtu labs, un nodrukā ar tints printeri. Nu, tagad ir jaunā piecītība būs sarežģītāk, jo izgatavotāji ir paņēmuši šo te plastikātu plēvīti, sagriezuši tās saurās strēmelēs, sakausējuši kopā, un tagad sagriežot iegūstam tādu varavīksni. Un šī te varavīksnes matiņa, tagad katrā matiņā ir visas trīs krāsas un haotiski izvietotas, un drukājot tints printeri savietojumiem nenotiek, jo tints printeris drukā triādē tos trīs punktiņus, viņš nedrukā vietā, vienā vietā, bet mazliet nobīdīti, un līdz ar to šādu te, savietotu trīs krāsu varavīksnes matiņu, jo tints printeri nodrukāt ir ļoti, ļoti grūti. Nu, vēl arī uzlabots ir tas, kad banknotes numurs spīd sarkanā gaismā, jo viltotāji bija iecienījuši banknotes numuru drukāšanai lietot lāzera printeri, kā saka, banknota paši uzdruka atsevišķu un numerēšanu veids pēc tam ar datoru un printeru palīdzību. Nu, tajā gadījumā lāzera printeri šīs te melnais toners UV gaismā nespīd sarkanā, līdz ar to nu, ja būs atkal sarežģījumi. Eiro banknotes gadījumā ir jautājums, vai ar šo te UV gaismiņu pietiek, lai noteiktu banknotes īstumu. Nu, jāsaka, ka nevienmēr. Eiro banknotēm ļoti daudz tipiski pat viduvēja viltojumi ir ar ļoti labu ultravioletā imitāciju. Un ultravioletā gaismā jūs šeit redzat divus attēlus. Viens ir ar zaļu rāmīti, tā ir īsta banknote, ar sarkano rāmīti, tas ir viltojums. Nu, ultravioletā gaismā jāsaka, ka viltojums pat mazliet košāk spīd nekā tā īstā banknote. Ir gan cita lieta, ka šeit ir grūti redzēt, bet šai te UV gaismā mēs redzam gan aizsargjoslu, kura spīd melns, gan melnā krāsā ir redzama šī te ūdenzīme. Ja ūdenzīme ir vienkārši uzdrukāta ar baltu krāsu uz papīra, tad UV gaismā mēs viņu redzam kā melnu laukumu. Nu, tas būtu redzams. Tā kā, nu, atšķirība zinām ir, bet, nu, ar šo te UV lampiņu vien nepietiek.
daudz labāk un daudz drošāk ir strādāt ar šādiem te skenerīšiem. Tādus lieto, cik es zinu, Igaunijai ļoti daudz pēc eiro ieviešanas, tāpat arī citās eiro zonas valstīs šie te skenerīši tiek lietoti un tie ir ļoti droši. Viņi atpazīst pilnīgi visus, pat vislabākos viltojumus, atpazīst banknotes nomināli un tur nekāda kļūda nevar būt. Ir īpaši, jo šie te skenerīši ir ņemti no Eiropas Centrālās bankas certificēto iekārtu saraksta. Tad būs pilnīga drošība. Nu, ja tās naudiņas jau ir vairāk, tad var skaitīt ar kaut kādu šādu te mašīnu, apmēram. Bet nu, tagad pirms es sāku stāstīt vēl par monētām, es jums vēl parādīšu pašu labāko eiro viltojumu. Un ar ko tad viņš atšķirās no īstas banknotes? Divsimtnieks nav ļoti bieži viltots, bet viņš ir pats labākais. Labāk viltojumi par šo līdz šim nav atklāts. Nu, tad kas tad viņiem ir tik labs? Nu, ja mēs skatāmies, noliekam šīs te abas banknotes, nu, ja tā pa gabalu skatās, krāsa. Izskatās tīri laba. Varētu teikt, ka krāsa vienāda. Pēc krāsas neatšķirsiet. Tagad skatāmies šīs te holografiskos attēlus. Arī holografiski attēli nu, ļoti labi ir. Nu, labi, skatīsimies tā tālāk. Ūdens zīme, šī te aizsargjosla, caurskata zīme. Tās visas lietas izskatās ļoti labi. Katrā ziņā eksperti viņu atšķirs, jebkuru no šīm pazīmēm, bet pārdevējiem veikalā vai tīpaši pircējiem, nu, atšķirības it kā ir grūti pamanāmas, pat nepamanāmas. Nu, Nav tik trāk. Izrādās, ka ir lietas, kas arī uz šī vislabākā viltojuma ir ļoti vienkārši nosakāmas. Ja mēs noliekam šeit šos te banknotes, tagad mēs viņu pagrozam, varbūt te pēdējā rindā, bet nu, tuvāk, kas sēž, redz, ka te kaut kādas atšķirības jau ir. Daži jau rāda, ka tur jau ir atšķirība. Tiešām šī te optiski mainīgā krāsa īstajai banknotei viņi mainās no tādas zaļas līdz violetai. Bet viltojumam spīdēt spīd, kaut kas tur drusku midžinās, bet krāsas maiņas tur nav. Tā, atradām vienu pazīmi, pēc kuras mēs šo te vislabāko viltojumu varam atšķirt. Ko mēs vēl varam atšķirt? Pataustam šo papīru, pataustam vienu un otru. Viens liekas tāds gluts, glumš, otrs ir mazliet rases un reliefs. Ā, tā tad var laikam kaut kas tur sataustāms ir. Ne par velti banka teica, ka nauda jātausta. Nu, sākam taustīt. Ko tad mēs banku te varam sataustīt? Pirmkārt. Kā jau teicu, šis te banknotes centrā, šis te mazās līnijas, vienai banknotei mums skrapst nadziņš uz otras. Kāsam, cik gribam, varam caurumu izkasīt, bet nu kā nav nekādas skaņas, tā nav. Nu, tālāk mēs te varam pataustīt arī šīs te zīmes, kas domā cilvēkiem ar redzes problēmām. Nu, ļoti labi vienai banknotei mēs redzam, kaut arī šo te banknoti vairāki simti cilvēku taustījuši. Domāju, ka 1000 vēl nav, bet nu, tūpē 1000 ir šo banknoti taustījuši un pētījuši ļoti rūpīgi visās apmācībās. Bet nu, vēl joprojām šeit te banknotei mēs varam sataustīt šos te zīmi. Otrai banknotei kaut kas gluts, nekā nav. Šis te reliefs ir redzams, jūtams, te arī nav. Nomināls ir. Nav nekā. Te ir Eiropas Centrālās bankas uzraksts jābūt kaut kam. Te sataustīt nevar arī neko. Un šīs banknotes, jā, nu te jūt, ka tiešām kaut kas ir. Tātad šo te banknoti tomēr arī vislabāko var atšķirt. Un piedevām vēl šīs te vislabākās viltojuma banknotes ļoti lieliski var atšķirot ar šīm te atpazīt ar šīm te mašīnām. Naudas skaitāmās mašīnas pilnīgi visas. Ja vien viņas ir ECB sarakstā, tad viņas pilnīgi noteikti atpazīs šo te viltojumu un ar to problēmu jums nebūs. Tāpat ir visi šie prospektiņi, te arī vēl šie pa jauniem piecīšiem, šie prospektiņi ir tur, kā saka, zāles galā. Ja kāds nav paņēmis tagad, mājās ejot paņemiet, palasiet, paņemiet sev, kolēģiem, draugiem. Piedevā vēl visu tā informācija vēlāk nāks no Latvijas bankas, tiks izsūtīta visiem katrai mājasaimniecībai. Nu, tagad mazliet vairāk parunāsim par monētām. Ja ar banknotēm tikām galā, tad tagad monētas. Tātad pirmkārt, Eiropas Centrālās bankas mājaslapā jūs varat atrast visus aprakstus un visus zīmējumus visu valstu eiro monētām. Es jums viņus visus tagad nerādīšu, kaut kas tur ir redzams, bet tas arī nav visas. Un šo te informāciju var atrast, ieejot arī Latvijas bankas mājas lapā, eiro sadaļā. Tur ir norādes un būs linki, kas noknakšķinot jūs tieši aizvedīs uz to lapu. Pie tam visa informācija būs visās Eiropas Savienības dalību valstu valodās, tai skaitā latviski. Tad latviski viss tur būs ļoti smalki uzrakstīts. Tātad, kamēr es te stāstu par monētām, es jums palaidīšu apkārt arī eiro monētiņas. Šīs te ir Latvijas eiro. Viena būs vienā galā zālē, otra padosim otrā galā. No otras puses, no otra gala, lai staigā te
eiro monētas. Tātad varat apstīties Latvijas eiro monētas. Pagaidām parunāsim par visu, kādas tās monētas ir un kas tur notiek. Tātad, eiro monētas, lai gan ir ar vienu atšķirīgu pusi, tik un tā ir derīgas maksājumos visās eirozonas valstīs, un ja kāda monēta no Luksemburgas vai no Vatikāna nonāk šeit Latvijā, tad šeit viņi arī tiks lietot līdz tam brīdim, kamēr viņi nodils un Latvijas banku viņi izņems no apgrozības un apmainīs pret jaunu. Mēs viņus atpakaļ uz Luksemburgu vai Vatikānu nesūtīsim. Un tieši tāpat Latvijas monētas ceļos arī citur Eiropā. Tātad monētas ir tieši tie paši nomināli, kas ir ļoti labi pazīstami no latiem un santīmiem. Ir mazliet nobīdes pa krāsām, bet nu, monētas ir tās pašas. Tātad, ja mums bija viens un divi santīmi šīs te melnās vai sarkanās vai brūnās, kā nu kurš sauc monētiņas, tad eiro gadījumā tās ir 1, 2 un 5 centi. Monētas izgatavotas no tīra dzels, pārklāca plānu vara kārtiņu, magnēts viņš ļoti labi pievelk. Viltot neviens viņu neviltot, tātad ar šīm monētām nevajadzētu rasties nekādām problēmām. Protams, var rasties viena maz problēmiņa, ka pēc šīm te 14. Janvāra kāds veikalā maksā ar mazajām monētiņām un izrādās, kad gribēja iedot vienu centu, iedeva vienu santīmu. Nu, ko tagad, lai pārdevējs dara? Nu, traki. Bet izrādās, tas nav tik traki, pārdevējs būs drusku vinnējis, jo tās santīma monētas Latvijas banka mainīs mūžīgi mūžos. Un tātad viens cents, tas ir vai viens santīms, un tātad iedodot santīmu, pārdevējs būs nopelnījis 0,4 centus. Nu, varbūt nav īsti godīgi, bet nu, tā var gadīties. Tātad nākošie nomināli 10, 20, 50 centi. Šīs te ir dzeltenās monētiņas, līdzīgi kā mums bija 5, 10, 20 santīmi. 10 un 20 nevilto, 50 mazdrusiņi vilto, bet krietni mazāk nekā mūsu 50 santīmi. Materiāls ir īpaši kaluma misiņš, ļoti ciets, izturīgs, tiek lietots tikai monētu kalšanai un to sauc pa ziemeļu zeltu. Nu, zelts gan tur klāt nav, bet nu, izskats vismaz ir kā zeltam. 1 un 2 eiro, tās ir bimetāla monētas, ļoti sarežģītas ar īpašu struktūru, par kuru drusiņi vēlāk pastāstīšu. Tagad par monētu pusēm. Nu, ja mums Latvijas gadījumā mēs runājam par avērsu reversu, tad šeit pārsvarā runā par nacionālo pusi un kopīgo pusi. Kopīgā puse pilnīgi visām monētām visās valstīs ir vienāda. Savukārt nacionālo pusē ir dažas kopīgas prasības. Tas ir jābūt ir šim te 12 zvaigznēm nacionālajā pusē uz monētas un jābūt ir valsts nosaukumam vai nu pilnā veidā vai saīsinājumam. Bet tas zīmējums to ir katra valsts izvēlēsies savu. Ir valsts, kur ir izvēlēts viens un tas pats attēls visa nomināla banknotēm. Tie, piemēram, mūsu kaimiņi Igauņi, kur uz visām eiro monētām un centu ir šī te Igaunijas valsts kontūra. Ir valsts, kur katram nominālam ir pilnīgi savs zīmējums, bet lielākoties šī zīmējuma ir sadalās tāpat kā metāli, tātad sarkanās monētiņas ar vienu zīmējumu, zeltenās ar otru, un bimetāla monētiņas 1-2 eiro ir ar citu attēlu. Nu, Latu gadījumos mums ir izvēlēts tieši šis variants, kas arī ir vispopulārākais eirozonā. Nu, ja rūpīgi apskata šīs te kopīgās puses, tad kādreiz var rasties šaubas, vai šī monēta ir īsta, vai viltota, vai brāķis, kas tad tur ir, jo dažreiz rūpīgi ieraugot, var redzēt, ka tā Eiropas karta ir drusiņi savādāka. Vai tad tur viņi mainījusies? Nu, izrādās, kad ir vecā parauga šī te kopīgā puse, kādas monētas izlaida ieviešot eiro, jo toreiz Eiropas Savienībā bija drusiņi mazāk valstu, un tā ir Eiropas Savienības tā brīža karte. Pēc tam, kad Eiropas Savienība paplašinājās, arī mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, sāk domāt, ka nu, nav otrās šķiras valstu, tātad visām valstīm būtu jāatrodās uz šīs te monētas. Un līdz ar to izmainīt dizainu, un tagad uz eiro monētām ir visa Eiropas karte. Nu, mūsu monētas, protams, ir šī te jaunā parauga, bet tai pašā laikā jāsaka, ka abu dizainu monētas ir apgrozībā un būs. Neviens viņas neņem sērā no apgrozības tāpēc, ka tur ir vecā parauga Eiropas Savienības karte. Viņas tik un tā ir derīgas. Tas nav ne brāķis, ne grieķu, ne Kipras monēta, ne rūpnīcas, ne viltojums. Tātad tur viss ir kārtībā. Nu, jūs jau droši vien esat pieraduši pie tā, ka Latvijas banka divreiz gadā laiž klajā viena lata monētiņas ar interesantiem zīmējumiem. Tur ir bijuši gan vardītes, gan ezīši, kliņģeri, zvani, čiekuri, kas tik nav bijis. Un vienu monētu mēs vēl šogad izlaidīsim. Tā būs pat pēdējā, tā kā vēl gaidiet.
Nu, un izrādās, ka eiropieši arī dar tāpat. Viņi no mums laikam to ir nošpikojuši, kad varētu izlaist kaut ko interesantu, lai cilvēkiem ir drusiņi uz to naudu skatoties kaut kas arī tāds skaists redzams. Tātad viņi kaļa 2 eiro monētas. Katrai valsti ir tiesības gadā izlaist 2 īpašu dizaina 2 eiro apgrozības monētas. Viņas ir apgrozības monētas, tātad viņas ir maksāt spējīgas, ar viņām drīkst norēķināties jebkurā eirozonas valstī. Un šīs te monētas jau ir drusiņi savādāk nosacījumi nekā latiem. Nu, tur nevar vairs zaķīšus un kaķīšus kalt, tur ir jābūt kaut kādam drusku nopietnākam iemeslam, tātad kaut kāds vēstures notikums, vai būtu kaut kāds pilsētas jubilēja, vai kāds kultūras darbiniekam kaut kāda piemiņas datums ir, jeb tas ir kaut teiksim, kāda karaļa kronēšana, vai jauns pāvests tronī, vai kaut kas tam līdzīgs. Tātad šādos gadījumos drīkst kalt monētas, un visi tie nosacījumi, viņam ir tie specifikācijas un izmēri tieši tādi paši kā parastajām monētiņām. Vēl var gadīties, ja ir kāds Eiropas nozīmes notikums, tajā gadījumā kaļ vienotu monētu visā eirozonā, bet uz katrā valstī uz šīs monētas ir valsts nosaukums. Arī tā ir tāda pati apgrozības monēta. Nu, liekās, ka kasieriem būtu ļoti sarežģīta dzīve, jo Latvija būs 18. Eirozonas valsts. Eiro jau ir apgrozībā vairāk par 10 gadu. Vai kasieriem tiešām visa šīs te monētas ir jāpazīst? Nav jāpazīst. Pirmkārt, otrkārt šīs monētas līdz jums visticamāk nenonāks, jo naudas krājēji un numismāti ir visās valstīs, tāpat kā stārķi un skudras pie jums nonāk ļoti, ļoti reti, tāpat būs arī šim te īpašajām monētām. Īpaši, ja šīs te ir citas valsts īpašā dizaina monēta, nonākot kaimiņu valstī, viņi, protams, tūlīt tiek savākta, kāds naudas krājējs viņu savāc un tālāk vairs nelaiš, tā kā līdz jums viņas netiks. Pamatā jūs 99,9% gadījumā strādāsiet ar tām Latvijas monētām, kuras jau iet apkārt, kuras jūs skatāties, kādas viņas arī būs, tas ir tas, ar ko jāstrādā. Galvenais, kad šim te īpašā dizaina monētām jāskatās, ir uz kopīgo pusi, jāskatās uz apmali, jāskatās uz izgatavošanas kvalitāti. Ja tur viss ir kārtībā, tad tā monēta atbilst un ir derīga. Eiro monētām uz apmalēm ir dažādi rievojumi. Tie ir uz visām monētām, izņemot 2 eiro. Uz 2 eiro būs uzraksti, bet uz pārējām ir rievojumi. Un tie rievojumi ir izveidot tā, lai līdzīga izmēra monētas būtu ar krasi atšķirīgu rievojumu. Tātad jau pēc staustes katrs varētu noteikt šīs te monētas nominālu. Uz 2 eiro monētām uz apmalēm ir uzraksti. Katra valsts ir izvēlējusies to, kas nu viņai ir svarīgāks. Nu, dažas valsts ir vienkārši uzlikušas zvaigznīti un divnieku. Tas tāds vienkāršākais seš, bet nu, pārējām tomēr ir kaut kādi uzraksti. Nu, Latvijas gadījumā uz 2 eiro monētas ir uzraksts Dievs svētī Latviju. Eiro monētas kaļ, tāpat kā cits monētas, abas puses kaļ reizē. Video klipiņi jau televīzijā redzēt, ja esat redzējuši, tad tur jau ir redzams, kā tas notiek. Formas tiek saregulētas ļoti precīzi, augš un apakš, un kaļot monētu, abas puses ir ļoti labi salāgotas. Tad, ja jūs ņemat monētu, noliekat vertikāli, pagriežat ap savu asi, arī otrā pusē attēlam jābūt precīzi vertikāli. Ja tā nav, tad visticamāk šī monēta nav īsta, jo tāda brāķa nav iespējami, tur ir jābūt ļoti precīzam savietojumam. Viltojumiem pa laikam šis ģērbons ir pret cipari sašķiebies vai pat kājām gaisā, vai nu tāpēc, ka viltotājiem bija pavirš, vai viņš nav zinājis, ka tas tā jāievēro, bet nu, tā apmēram tā situācija ir. Tātad par Latvijas eiro monētām, kā jau teicu, mums ir izvēlēts tas, kad ir 3 dažādi zīmējumi, tātad 1 un 2 eiro ir šis automēts profils ar pilnu valsts nosaukumu Latvijas Republikā. Savukārt dzeltenās monētas ir ar lielo ģērbonu un uzraksts Latvija, un sarkanajām monētiņām ir ļoti pazīstams attēls, tad mazais valsts ģērbonīts ar uzrakstu Latvija, un tikai tās 12 zvaigznes ir apkārt, ja to nebūtu, tad varētu padomāt, ka tas pats 1 vai 2 santīmi vien ir. Tā kā visi tie simboli ir saglabāti, un tiešām var to 1 un 2 santīmi var sajaukt ar centiem. Tātad kas ir ar eiro monētām, kas tad eiro monētām ir tik drošs? Vai tiešām 1 un 2 eiro ir drošāk par 1 un 2 latiem? Jā, šīs te monētas ir drošākas.
viens un divi eiro. Ārējā malā ir tāpat vienkārši metāls, bet centrālā daļa sastāv no trīs slāņiem. Vidējais slānis ir niķeļa slānis. Niķelis ir viegli magnētisks materiāls. Man te mazs magnetiņš, es to magnetiņu lieku pie monētas maliņas, viņi nepievelk. Savukārt, ja es nolikšu šo monētu un centrālajā daļā pielikšu šo magnetu, man monēta pievelkās, bet viņa tā ļoti viegli pievelkās, es varu viegli nopurināt. Šis te niķeļa slānis 1 un 2 eiro ir atšķirīgā biezumā. Ja jums ir kaut kāds magnetiņš, vai tas būtu skrūgriežgaliņš, vai tas būtu kāds kancelējs prečturētājs, spraudīšturētājs, ja vienkārši leduskapi magnets no virtuves, tad jūs varat pārbaudīt naudu, tas jau jums instruments naudas pārbaudēja. Savukārt, ja to pašu zināmu magnetiņu mēs paņēmām 5 centus, tad 5 centi pielīp tā, ka nokratīt nevar. 1 un 2 eiro viegli pielīp, tad kalibrēta izjūta, un jūs varat pārbaudīt monētu īstumu. Šādus lieto arī dažās valstīs policijā, uz ielām patrulējot, lai varētu atšķirt. Iedošu jums arī, kamēr te tālāk kaut kas notiek, apskatīties un padarboties. Tātad pēc šī te jūs visi kļūsiet par kārtīgiem naudas ekspertiem. Nu, kā ir ar eiro naudas drošību? Mēs te stāstam par drošības pazīmēm un par viltojumiem, vai tiešām eiro tik drausmīgi vilto un vai tik traki būs. Nu, patiesībā situācija nav nemaz tik slikta. Eiro naudiņas caurmērā visā eirozonā viltojumu nav sevišķi daudz. Šeit jūs redzat, uz cik īstām bankrotēm un monētām ir viens viltojums sastopams, liekas, nav nemaz tik daudz. Un galvenā ziņa tā, ka pēc eiro ieviešas būtiski nepieaug. Ja mēs skatām šīs te proporcijas, tad latu gadījumā viņš ir tieši pretējies. Mums biežāk ir sastopamas monētas un krietni retāk ir sastopami banknošu viltojumi. Jo Latvija ir tā unikālā valsts, kur 99 līdz 97% no visiem viltojumiem, kā nu kuru gadu, ir latu monētas. Tātad 50 santīm, 1 lats, 2 lats, tas mums ir viss tas vairāk ir bijis. Eiro gadījumā vairāk vilto banknotes. Monētas vilto 3-4 reizes mazāk nekā banknotes. Nu, cik tad eiro banknošu viltojums ir? Nu, parasti gada laikā vilto tās mēnesi ir 50 tūkstoši. 50 tūkstoši banknotes un arī tie 25%, kas ir ārpus eirozonas no naudiņas, kas cirkulē. Liekas, nu 50 tūkstoši ir ļoti milzīga summa, bet tikai eirozonā vien ir 333 miljonu lietotāju. Ja mēs tos 50 tūkstošus izdalīsim uz tiem 333 miljoniem, tad iznāks, ka cilvēkam varbūtība saskaties savā mūžā ar vienu viltojumu ir 0 komats. Tātad vidējais iedzīvotājs mūža laikā sastaps nevairāk pa vienu viltojumu. Bet, nu, jāsaka tā, ka, ja jūs neuzmanīsieties, tad jūs būsiet tas, kas sastaps gan savu, gan kaimiņu, gan kolēģi viltojumu. Tā kā, nu, tomēr uz naudu ir jāskatās, un viņi ir jāpārbauda, un nu, tā. Nu, kā ir ar Latviju? Cik Latvijā eiro banknotes ir viltotas? Nu, līdz šim apmēram 920 gabals ir kopš eiro ieviešanas Latvijā viltotas. Nu, nevienu gadu nav vairāk pa 300 viltojumiem atklāts. Kas notiek ieviešanas brīdī? Nu, mēs varam skatīties uz kaimiņiem igauņiem. Arī turpirms ieviešanās bija bažas, ka nu, būtu ļoti daudz igauņu kronu banknošu viltojumu, jo nu, visi viltotāji mēģinās tagad tikt vaļā no saviem uzkrājumiem. Un piedevām vēl no visas Eiropas sabrauks viltotāji un viltojumu izplatītāji, lai izmantot to, ka igauņi vēl tās banknotes un monētas tā īsti labi nepazīst. Nu, tad pesimistiskā prognoze bija, ka nu, viltojumu skaitam vajadzētu krasi pieaugt. Vai tā bija? Nu, izrādies, ka nē, bažas bija veltas. Es apskatījos pēc tam statistikas. Pirms eiro ieviešanas bija viltotas igauņu kronu banknotes un viltotas eiro banknotes. Pēc ieviešanas ir eiro banknotes viltotas un eiro monētas viltotas. Kopējais pieaugums bija neliels. Ieviešanas gadā bija pieaugums 20%, nākošajā gadā jau pa 10% zemāk, un šogad izskatās, ka būs vēl zemāks skaitlis. Līdz ar to varētu teikt, ka Igaunijā viltojuma skaits ir palicis tā, nu, praktiski nemainīgs. Varētu domāt, ka citās valstīs ir savādāk. Es paskatījos visas tās jaunās dalībvalstis, tās ir Igaunija, Slovākija, Slovenija, Kipra, Malta. Viņas ir ieviesušas eiro dažādos gados, bet es tos grafikus sabīdīju pret e-gadu, gadu, kad ievieš eiro, un paskatījos, kas tur notiek. Izrādījās, ka visā šajās valstīs eiro banknošu viltojuma skaits ir lineāri pieaudzis. Neliela varbūt kādam lēciens, kādam kritums, bet principā pamatā ir lineārs pieaugums.
Un tas ir neņemot vērā to, ka pirms ieviešanas visās valstīs ir bijuši nacionālās valūtas viltojumi. Tātad rezultātā mēs varam secināt, ka ieviešot eiro, viltojumu skaits nepieauga. Es domāju, ka Latvijas gadījumā būs tieši pretējais, ka nākošgad mums būs krietni mazāk viltojumi nekā šogad, jo Latvijā pamatā vilto monētas. Vai eiro monētas viltos? Protams, ka viltos, bet nedaudz. 1 un 2 eiro ir sarežģītas monētas, grūti izgatavot. Daudz grūtāk kā 1 lats, 2 lati vai 50 santīmi. 50 santīmi maza monētiņa, viegli viltot. Rīgā pat bija gadījums, kad viens meistars bija izgatavoja savu viltošanas monētu kaltuvi vansistabā, vansistabas skapī. Vienkārši saskrūvēja statīvs, formas un hidrauliskais automašīnas domkrats, ar kuru uzpumpē un viltojums ir gatavs. 50 santīmu gadījumā to var izdarīt, jo monētiņa samērā maza. 50 centi ir krietni lielāki, jūs jau te skatāties, redzat, ka viņi ir daudz lielāka monēta. Ja monēta pēc izmēra ir divreiz lielāka, tad viņi būs četreiz lielāku laukumu un vajadzēs četreiz lielāku spēku, lai viņi varētu izgatavot. Piedevām vēl šis metāls ir diezgan ciets. Tātad, ja viens kungs varēs izgatavot 50 santīmus, tad uz 50 centiem noteikti vajadzēs vismaz 3. Tad vajadzēs 3 domkrats un 3 pumpētājus. Un kāds iegūms būs? Nevis vairs 50 santīmi, bet 50 centi, tas ir 35 santīmi. Un 35 santīmus mēs sadalīsim uz 3, nu katram bišķi vairāk pa 10 santīmiem. Un tur jau jādomā. Bet ja noķers, tad jāsēž būs jau krietni vairāk, jo tā jau būs darbošanās grupā, tur jau uzreiz citi panti. Juristi jau noteikti, ja te kāds jurists ir, tad zina, ka tur būs pavisam cita lieta. Tā kā, nu tas tātad stimuli izgatavot šīs te monētu viltojums ir krietni mazāk. Visu informāciju jūs varat atrast šajos bukletos, jau pirmkārt, kas te ir vēl bukleti, jums nāks pa pastu no Latvijas bankas vēlāk katrai mājasaimniecībai, tāpat bankās var saņemt dažādu informāciju šajās te mājas lapās, tātad Eiropas centrālās bankas mājas lapa un Latvijas bankas mājas lapa, no kuras arī uz ECB var tikt, tātad tur visur ir informācija par eiro. Tāpat jūsu iemīļotās Komercbankas arī ir pievērsušās izglītošanai, viņiem arī savās mājas lapās ir eiro sadaļas, ir informācija telefona, tātad tur visur var vērsties, visu, ko var uzzināt.